Labvakar, vīri! No gaļas izcirtēja par miljonāru. Uzņēmējs, viena sievas vīrs, 4 bērnu tēvs, skolotājs Andris Lanka. Paldies. Pirms mēs ejam tālāk, tā saldā smarža ir par to, ko jūs te darat. Viņi bija atnākusi arī līdz Liepājai, jo bija vairāk stāstījuši par to, ka ir tāda iespēja un tādi cilvēki, kas sanāk kopā un vīri, un tas ir forši. Pēc tās saldās smaržas, pēc tās labās smaržas, jo arī var pazīt Dievu darbus. Lai Dievs turpina svētīt jūs arī tālāk, iet un darīt, un lai dod gudrību. Interesanti mums citreiz ir tas, mēs ejam ticībā. Bet dažkārt tā šķautne, kas mums ir arī vēl jātīst uz priekšu, ir gudrība. Tā pārliecība par neredzamām lietām ir daļa no tā, ka mēs uzticamies Dievu vārdam, bet ir arī vēl citreiz vienkārši iemaņas. Un es ceru, ka šī vakarā es varēšu to liecību, kas man ir palīdzējis nonākt, jo tas, ko arī Jānis teica, ja paskatās visos datos un tā tālāk, mums ir labi. Es esmu, mans uzdevums pirms Covid, ko es darīju arī pasaulē, daudz viet bija vadīt daudzas konferences. Un viena no tādām dilemmām, ar ko konferencē sastopās, un tas ir tāds padoms, ko patiesībā jūs varat izmantot arī, jūs strādājat ar cilvēkiem, ļoti svarīgi, lai tad, kad uznāk viņam cilvēks, lai kāds runātājs, lai tu maksimāli var pateikt to, iepazīstināt ar viņu auditoriju, lai tiem, kas viņu klausās, lai viņiem nav jāpazaudē pusstunda. Mēs esam novērojuši, plus mīnus ir pusstunda. Arī pie tā pašiem mācītājiem citreiz ir pusstunda, vienkārši cilvēks sēžot, minimums kāds 20 minūtes citreiz ir tā, ka tu sēdi, klausies. Nevis tas, ko esi skeptisks. Zinām, mēs esam iemācījušies padzerties no jebkuras peļķis. Bet paiet laiks, kamēr tu ar visu to, ka mēs vīri esam atsaucīgi sevišķi Kristu, ja? Bet tev paiet laiks, kāpēc lai es tevi klausītos? Zinām, mēs tomēr turam savu perimetru un to savu vietiņu, un kāpēc lai es ielaistu tavu padomu savā dzīvē? Ja? Un tad es tā domāju par to, jo no vienas puses, lai, piemēram, mēs ar mācītāju Agri vispār pat pazīstam, nebijām tikušies nekad mūžā. Ja? Es pāris vīrus šeit pazīstu, un tad, lai kāpēc ieklausītos. Un jā, man ir tie miljoni, jā, man ir forša sieva, man ir, mēs esam tie, kas ir gados, te kādam arī zem 25, kam jums ir zem 25? Pats lieta, tu jūties kā zem 25, bet tev nav zem 25. Vēlreiz tie, kam jums zem 25. Nē, tie visi ticībā. Tiem, kam pasē ir mazāk par 25 gadu, paceliet. Precīzi, ok. Jums tas būs svarīgi. Mums uzņēmumiem sociālos mēdījos ir gandrīz 3 miljoni sekotāji. Mums TikTokā ir 1,5 miljonus, mums Instagramā ir miljons. Tas jūsu paaudzē ir ļoti svarīgi. Un tās tādas lietas, un tā mana liecība vairāk par to. Un, protams, ja mēs paskatāmies arī Salmā pamācībās 11. nodaļā, un viņš tur saka to, ka bagātība viņa tiesas dienā neko nenozīmēs. Tas viss ir fufels. Un tikai taisnība Dievā kaut ko varēs izglābt no nāves. Un tas jau ir tas. Bet tad laikā mēs dzīvojam šeit pasaulē, un pasaulē mums ir tā, tev spilžāk mašīnī, tev ir lielāks spauls, man vajag ieklausīties tevī. Un no vienas puses tas nav nepareizi. Bet tad pat laikā ir arī lielākas vērtības. Bet es ātri izstāstīšu to, kas man ir atvedis, jo tad, kad man bija 18 gadi, tik tiešām es biju gaļas izcirtējis, jo vidusskolā es pavadīju saviesīgi visus 3 gadus, jo es atklāju dziru, no kuras es redzu lietas, kuras parasti nevar redzēt. Tas nebija ūdens, un tā mēs pavadījām savu vidusskolu. Man labākais draugs tajā laikā, klases biedrs, arī bija tāds mūziķis, varbūt kāds no jums viņu zina, tāds Rolands Udrītis, un mēs muzicējām, un tie bija 90. gadu sākums, un es biju mēs centrāla tirgu un Rīgas centrāla tirgu un pie
Vecrīgas galvenā universāla veikala. Sestdienās spēlējām Creedence, Beatles un Coju un vēl visu kaut ko. Mēs pelnījām vairāk nekā vienā sestdienā. Mēs nopelnījām vairāk naudas nekā mūsu vecāki visā mēnesī. Rolands Ūdrs tajā laikā dzēra tikai vienīgi kolu. Mēs izdzērām vispārējo. Un šāds dzīvesveids, viņš diešām nav akadēmisks. Un tāpēc, ka tad, kad ienāca laiks iestāties vidusskolā, augstskolā, es neizturēju nekādus eksāmenus, neiestājos, un man vecāki palika dusmīgi, mamma sevišķi, un pateica tā, tev ir nedēļa laika atrast darbu, jo tajā laikā 90. gadu vidus tur nebija tā, ka tu vari katru semestru kaut kur stāties iekšā. Nē, tur bija gads jāgaida. Viņa teica tā, tev ir nedēļa laika atrast darbu, un es atradu darbu, un es kļuvu par gaļas izcirtēju. Tad bija 18 gadi, man patika meitenes, un te nu es esmu Liepājā, centrālajā universāla veikalā, tur tāda kurzeme, viss bija slikti, un es staigāju tādu asiņainu baltu paltraku, kurš varbūt reiz semestrī vai kā tika mazgāts. Un es atceros, kā man toreiz vēl vīri grušķiki, kā mēs tur džeki bijām tādi. Viņi saka, ka tu ies tur pie tā leduskapa, tu uzsita kāju pa viņu. Es domāju, varbūt durvis iesprūduši. Nē, viņš saka, lai žurkas izskrien ārā pirmās. Un tāds bija tas darbs, un tā bija tā vide, kur mani sieva mēs sapazināmies. Tas man bija interesanti klausīties, ko sievas saka pa vīriem. Es būtu labprāt dzirdējis arī, ko vīri saka pa sievām. Kas ir tā otrā puse, ko jūs domājat pa sievām. Redzīgi, kas es esmu? Es esmu savas sievas ticības rezultāts. Jo viņa mani satika, kad man bija 18 gadu, es biju babņiks, tāds latviski, kā to saka, bruņču mednieks. Pusnodzerta tāda maza nelaime, un pēc pāris mēnešiem viņa mani sauc par savu direktoriņu. Jautājums ir, ko viņa pīpēja? Viņa nepīpēja, jo mēs abi bijām sākuši iest Baptistu baznīcā tajā laikā. Dievs ir cilvēki, kuriem ir iedrošinājuma dāvana. Lielākai daļai mums cilvēkiem ir otrā. Tu redzi dimantu čupu, ja? Tu to sūdi ieraudzīs, to mazo gruzīti, ja? To struntiņu, tu ieraudzīs. Viņai ir tā dāvana, viņa redz mēslu čupu, bet viņa redz, ka tur arī dimantiņš kaut kur ir. Un tāds ir retums. Tādi cilvēki ir retums. Un viņi caur to savu iedrošinājumu, un tas ir bībelisks moments, viņa palīdzēja man ticēt kaut kam tam, kam es vairs tajā brīdī neticēju. Jo kas notika? Tad, kad es sāku strādāt par krāvēju un gaļas izcirtēju, pēc 3 mēnešiem es atskārtu pie sevīm domas. Es sēžu kopā ar džekiem, mēs gaidām, kad atnāks kārtējā krāva ar kaut ko, kas mums tur jāizkrāmē. Mums ir kastis ar kaut kādas, kas tur noliktavā ir. Mēs ņemam un prātīgi zogam ārā šokolādes konfekts, lai mums vismaz ir ko darīt, jo tur tā varēja izzakt viņas ārā. Ja? Es biju tikai sācis iet baznīcā. Ja? Okay? Un es pie sevis skatos uz tiem džekiem, un es pie sevis domāju tā, dzīve varētu būt baigi labā, ja es varētu ar priekšnieci sarunāt, ka man atvaļinājums ir jūlijā, un es kaut kā viņai varētu izkaukt to, ka man pa kaut kādiem, tad jau lati bija, ka man ir pa kaut kādiem 20 latiem vairāk nekā tiem pārējiem džekiem. Un tad gan es būšu izsities dzīvē. Pāris mēnešu laikā, baigi svarīgi ir tavu vide. Kas ir tas, ar ko tu esi kopā? Jo vide maina to, viņa maina mērauklis, viņa maina standartus. Esi uzmanīgs, ar ko tu pavadi laiku. Un tajā kontekstā, es sēžu un funktierēju, kāda varētu būt forša dzīve, ja es varētu riktīgi nodot pa lampām jūlijā, ar priekšnieci sarunāt, ja, jo tas tāds foršais vasaras mēnesis, ja man būs tikai pa kādiem 20, tā mēraukla, tā latiņa bija, kur vēl zemāk. Un tādam cilvēkam, tā sieviete, Dievs sūtīt, paldies Dievam, ja, viņa saka, tu mans direktoriņ. Un 2 gadus vēlāk es nodibināju skolu, kurai šogad 2 gadus vēlāk es nodibināju skolu, valodas skolu. Manai vidusskolas angļodas skolotāji dzirdēja, kad Andris Lanki nodibinājis valodas skolu, viņai būtu bijis vieglāk noticēt, ka uz mēnesi ir atklāta šo te latviešu koloniju. Jā, viņi 3 reizes paprasīja, kādu skolu? Kāds Andris? Kāds Lanka? Jā, jo viņi man knapai zausīm izvilka vidusskolas eksāmenā uz 6. Un tad bija tas
tālākais ceļš, ko es atskatos vienkārši gatavojoties uz to, ir tātad. Pirmais bija tas, sāc darīt to, ko tu vari darīt. Nevis būvē kaut kādas baigi krutās idejas, lielās idejas, bet ja tev vienīgā iespēja šī vasarā, tagad aprīlī mājā ir krāsot žogu, krāso žogu. Ja tev piedāvā programmēt mājaslapas, programmē mājaslapas. Ja tev nedod neko baigi kruto, ar baigām algām, dari to, ko tev dod, kur nav baigā alga. Bet kaut ko dari. Jo tas arī patiesībā daudz to traktēs kā tādu samierināšanos. Bet patiesībā tā nav samierināšanās, tas ir ticības solis. Jo man nebija ko darīt tajā kaut kādā 94. 95. gadā, tajā vasarā, un es vienīgais, ko es tā pie sevis sēdēju, domāju, es varētu baznīcai nokrāsot žogu. Un tāpēc, kad es pie sevis domāju, es esmu Dievu lūdzis, lai man būtu vairāk angļu valodas studentu, tad, kad es sāku arī kā angļu valodas skolotājs strādāt, jo viši pa vakariem un pa brīvdienām, tad jau man noteikti, ja jau es lūdzu Dievam, ka viņš man dod vairāk studentu, tad man pēc kaut kāda laika jau man nebūs laika vairāk krāsot baznīcai žogu. Un es vienkārši krāsoju baznīcai žogu. Un tas bija solis ticībā. Tad sāc ar to, kas tev ir. Ja tev ir mazais darbiņš, sāc ar mazo darbiņu. Un ej uz priekšu, un tev būs nākamie darbi. Tad vēl viens, kas nākamais solis, ko es atskatos apakaļ, kas man ir bijusi tāda laba svētība, ir tas, es iestājos Lietuvā augstskolā, tāpēc es ar Lietuvas kolēģiem mēs prieš 30 minūšu tur būtu pašņukējām lietuviškai. Viņam bija acis liels, ja? Mēs mēlēs bišķiņ pirms tam parunājām. Ja? Un tāpēc, ka es 5 gadus nodzīvoju Lietuvā. Un kas notika? Man viens brālis Kristu pateica, arī 90. gadu vīzu, tajā laikā, kad es vēl biju tas gaļas izcirtējis, un tad vēl sāk jau kaut ko bišķi citu darīt. Viņš teica, tu zini, Lietuvā ir viena kristīga skola. Pirmkārtām neviens latvietis neskatās uz Lietuvu, ka tur ir foršas skolas. Vismaz 90. gados tā bija, vai ne? Man likās, vēl kristīga skola un amerikāņu skola un vēl neakreditēta. Okay. Tagad skolā jau ir pār 30 gadi, es tās skolas pastāvēšanas vēsturē biju pirmais, kas maksāja skolai mācību maksu. Jo tāda pāris amerikāņu ģimenes nodibināja Lietuvā skolu ar domu, kad viņi palīdzēs lietuviešiem LCC universitātes, Klaipēdē. Kad palīdzēs lietuviešiem, lai viņiem ir forša augstskola. Tad atbrauc viens latvietis, tas mans draugs. Labi, pirmais latvietis, un labi, lai tas arī mācās bez maksas kādu brīdi. Tad atbrauc es, šis otrais latvietis. Ar skolu mēs bijām domājuši lietuviešiem. Lai šis sāk maksāt. Es biju otrais latvietis. Godīgi, atskatoties apakaļ, padomājiet to kontekstu, tie, kas jūs atcerēsieties 90. gadus. 90. gadu vidū Latvijas universitātē lielākā daļa studentu saņēma, pirmkārt, mācības vēl bija bez maksas, ļoti, ļoti daudziem. Otrs, viņi vēl saņēma tādu fenomenu kā stipendiju. Man tajā skolā nebija ne tikai stipendija, man nebija vienkārši, man bija vēl jāmaksā par skolu. Kas man tajā brīdī man likās, ka Dievs man kaut kā ir apgājis garām. Likās, baigi labi, bet forši, ka man tāda iespēja, bet, zināmā, kad rindā noliek 10 džeks, un tu esi pirmais, kas saņem sodu. Tu negribi. Visi pārējais palaiž, un tev pirmajam pa biksēm sadēv, saproties. Jā, visiem nebija jāmaksā pie kases, tu pirmais, šitam liksim. Un tev tāds forši. Tu kā saproti, ka tas ir Dievs, jā, bet baigi nejūtās. Ja? Bet tā bija svētība, tāda paslēpta svētība. Jo, ko man tas iemācīja? Man tas iemācīja nekad neskatīties uz izglītību, ka par to ir jāmaksā, ka tas ir šķērslis. Es esmu vadījis konferences ļoti daudzās pasaules valstīs, un es esmu bijis pat Āfrikā vairākās valstīs un vadījis. Un viena lieta, ko es redzu pie cilvēkiem, ka daudziem arī Kristu ir problēma tajā, kad mācības maksā naudu. Jūs tikko dzirdējāt par to, ka ir vīru sanākšana. Tas maksā naudu. Un, ja es drīkst jūs vīri iedrošināt, runājiet drošāk par naudu. Jums nav jākautrējas, jūs viņu nezogat. Lietas maksā to, ko viņas maksā. Un jūs neesat pie tā vainīgi. Un jo mēs pārdodam pārliecību, ja mēs tā varam skatīties. Un jūs nešikājaties, jūs esat
gudri, namturi un vispār nav jākautrējas par to, ka kaut kas maksā. Jo Rimī nekautrējas par to, ka kaut kas maksā. Un Stokmans vispār nekautrējās, ka kaut kas maksā. Skai tagad bišķiņ kautrējās, jo viņi nobankrotēja. bet tāpēc, un tas pēc tam man ir palīdzējis ieguldīt savās zināšanās. Pagājušajā gadā es personīgi savā izglītībā un savas kundzes izglītībā, ja mēs esam biznesa partneri, ieguldījām 70,000 eiro vienā gadā. Jā, vecīt, tev jau ir piķis. Nē, nu ir. Bet es arī zinu daudzus, kuriem ir mazāk, bet viņi neiegulda neko pie savām zināšanām. Viss, ko viņi dara, ir kauts uz debesīm. Un Dievs saka, bet ej, pamācies kaut ko. Viegls veids, kā paskatīties uz lietām pie sevis, ir tas, paskaties savā bankas kontā par pagājušo gadu un grafikā, cik daudz tu esi ieguldījis savās mācībās un savā izglītībā. Nevis nodomu protokolā, ja? Cerību nodaļā. Ja? Nē, ko tu reāli esi izdarījis? Jo visam ir cēloņi, ir sekas. Ja? Un tas, protams, nav balts un melns, bet ja es atskatos apakaļ, man, piemēram, citreiz prasījis, kā es minēju, pirms Covid mums bija daudz jāceļo pa pasauli, un bija brīži, ka mēs ar ģimeni, mums ir 4 bērni, mums bērni bija līdzā Austrālijā. Es esmu angļu skolotājs no Latvijas, no Liepājas. Kas jums tur Liepāja? Vienkārši naudu no kuģiem birst ārā? Nē, Austrālijā mēs bijām ar bērniem 3 mēnešus, mēs bijām Jaunzēlandē, mēs bijām Kalifornijā, Kanādā, Anglijā, visur viņiem brauc līdzā. Piektdienas, sestdienas, svētdien bija jāvada konferences, un tad pa nedēļu viņi braukāja mums visur līdzā. Un kā tas vispār ir iespējams? Un kad es to darīju, tad mēs tur pārstāvējām vienu amerikāņu organizāciju. Es atceros, tajā amerikāņu organizācijā viņiem bija daudz tādi sadarbības partneri, un mēs bijām vienīgie, kam uzticēja vienā brīdī pa visu pasauli, ārpus ASV, visu mēs pārstāvam. Latvieši kaut kādu. Un man tur nāca krievi, un man tur nāca angļi, un vēl kaut kas vācieši nāk teica, viņš saka, kā tu dabūji to gatavu, ka tev iedeva? Tie galvenie čiekori to visu. Es saku, es nopirku. Viņi tā skat, nekur nebija teikts, ka pārdod. Ka tāda iespēja. Es saku, kā es nopirku, ko es izdarīju? Ka mēs 2011. gadā nopelnījām kā skola savu 1 miljonu. Ko es darīju? Es sāku braukt uz mācībām. Uz ASV. Un sāku vest savus darbiniekus. Es biju pietiekami stulbs, es aizmirsu, ka es taču varēju nopirkt džipu. Es neaizmirsu, es nenopirku. Ko es izdarīju? Es vedu savus darbiniekus mācīties. Es vedu skolotājus, es vedu draugus, kur tajā brīdī varbūt nevarēja atļauties to. Es vedu viņus mācīties. Un loģiski tajās konferencēs redzu, atbrauc. Vienreiz kaut kādu latviešu atbrauc. Pirmā dienā amerikāņu, viņi jau nezin, kur Latvija atrodas. Otrais atbrauc kaut kādu latviešu, trešo reizi atbrauc, ceturto reizi vēl 10 atbrauc, tad Londonā vienreiz viņi vadīja pasākumu, un tur mēs kādu 50 aizbraucām gandrīz. Ja? Viņi sāk pamanīt to, ka tie cilvēki tiešām grib mācīties. Viņi grib kaut ko darīt ar tām savām, ar to savu finansēm, ar laiku. Un tad arī to redzot, to uzticību, līdzīgi kā jau tas ir draudzes kontekstā. Ja tu gribi Dieva darbā darīt kaut ko vairāk, parādies. Es iesaisties. Ja? Un tad mums arī deva to iespēju. Un no vienas puses, tas ir tas, ka es nopirku, jo es investēju savus līdzekļus savā un savu darbinieku izglītībā. Interesanti nianses. Es atceros 2012. gads, es toreiz samaksāju, man liekas, tas izmaksāja man kaut kā 25,000. Tad vēl bija Latvija, ne? 12. Man liekas, ka bija, jā. Man ir 25,000 lati, man tas izmaksāja, lai mēs tur kaut kādi 11 cilvēki aizbraukt uz Ameriku mācīties. Interesanti lieta. 12 cilvēki. Kolēģi. Pēc 3 gadiem no tiem 12 bija palikuši 4. 2 no viņiem vienkārši nevarēja aiziet prom, jo viņiem bija mans uzvārds. Mans dēls un mana sieva. Un vēl viens cilvēks. Tad es, mans dēls, mana sieva un vēl viens cilvēks.
Pārējie bija paklīduši kaut kur. Likās, pirši tāls šurik, ne? Ne tā sarēķināja, ne? Kaut kādas lietas. Interesanti, kā Dievs darbojās. Jo es atsaucos toreiz Dieva aicinājumam, kad Dievs saka, ok, šit sēj iekšā, ved. Man bija tas, kad es pēc kāda laika atskatoties, es redzēju to, jo es jau nesēju tajos cilvēkos, es sēju savā paklausībā Dievam. Un, kad es atskatos tagad atpakaļ, cilvēki var nākt un iet, bet tas, ko tu esi sējis Dievā, viņš atspēlējās citreiz caur citiem laukiem. Nav tā, ka tikai vienkārši mums jāstrādā šitā lineāri, un es tikai tev sēžu iekšā, un es no tevis gaidu ražu. Nē, es vispirmām kārtām atsaucos Dieva aicinājumam, ka viņš man aicina kaut ko darīt, vienalga, kā tas ir. Un tad es negaidu, ka tam ir jānāk no tevis obligāti, bet ka es vienkārši zinu, ka Dievs tāpatās pievedīs man atpakaļ. Un atskatoties, es redzu, ka es neesmu bijis nekad apdalīts. Neskatoties uz to, kad, liekas, matemātika nav kaut kā gājusi kopā. Tad viens ir sāc ar to, ko tu dari, otrs nebaidies maksāt par izglītību, pērcies. Ja mēs arī pie saunakot mācītājs, kas tas bija, kad pērcies gudrību un to nepārdod. Ja? Kad pērcies gudrību. Skaties, kur tu vari ieguldīt. Nedomā, tie ir dārgi kursi. Domā, kur es varu to naudu nopelnīt, ko es varu pārdot, lai es to mācību varu atļauties. Jo patiesībā arī Latvijā var nopelnīt labu naudu. Mans miesīgais brālis pelna Latvijā 16,000 eiro mēnesī. Viņam nav 4 rokas, viņš nestrādā saimā. Nekas pret saimu. Viņš strādā. Labi, viņš daudz strādā, 9-10 stundas dienā, bet arī tu gribētu noteikti pastrādāt 10 stundas dienā pa 16,000 eiro. Ja? Tās ir zināšanas, tās ir prasmes. Un uzdevums mums ieklausīties sevī, kas ir tas, ko Dievs mums saka, kas ir jāmācās. Tā bija vēl viena no lietām. Tad sāc ar to, kas tev par rokai, tad ir pērcies gudrību, un tad vēl viens, kas man bija, kamēr tev nav savas vīzijas, piepildi citu vīziju. Jo, ja mēs lasām Bībelē, ir rakstīts par to, ka, ja tu neesi bijis uzticams par citu īpašumu, kā tu uzskati, kāpēc, lai tev dotu savējo? Ko es darīju? Es arī pēc tās rakstītas skatoties, es gribēju sev māju. Jo man bija toreiz jau 2 bērni, un es gribēju māju. Man nebija naudas māja. Man bija 2,000 latu uzkrājumos bišķiņi. Es gribēju māju, bet mans mācītājs tā laika, jo Dievs viņu svētīja ar vecu mājiņu, un vajadzēja daudz palīdzību, lai iet un kaut ko tur špaktelētu, grautu un vēl kaut kas. Un es atceros, es mēnešiem dienā, man sieva katru dienu, manas kundze ar 2 bērniem taisīja katru dienu meistariem, kas strādāja pie mācītāja mājas, taisīja ēst pusdienas, palīdzēja, lai tas iet uz priekšu. Nesakal, pēc starp stundām vēl kaut kas skrēja un palīdzēja špaktelēt un krāsot un lamaķņi strojot, visu kaut ko tā darīt. Ne? Un pēc kaut kāda laika es skatos, ka man tas ir tā bijis. Man pirms kaut kāda laika arī bija sadarbības partneri, kuri man uzticēja īpašumus. Un es skatījos to, kā no sākuma Dievs man iedod īpašumu, lai es par to parūpētos, kas pieder citam. Un pēc tam viņš, tad, kad es esmu pierādījis to, ka es varu būt uzticams, kad jā, tur nav sliktāk, kā man iedod, tur ir daudz labāk, ja es esmu attīstījis to īpašumu, ja, tad pēkšņi Dievs man dod manējo. Tā arī ir lieta. Varbūt tev neverās durvis vaļā pie sava, tāpēc, ka tu citam esi čakarējis durvis. Un te ir vērts to nožēlot. Vai arī tu esi ar skaudīgu acis gājis vai pavirši gājis. Un tas arī ir svarīgi. Tie ir mani principi, ko es pie sevis redzēju, ka tā ir tā viena no lietām, kad sāc tur, kur tu esi, pērcies gudrību, un es uzticams arī par cita vīziju, kamēr tu saņem savējo. Bet lielākā ekstra, ja jūs gribat dzirdēt, kas ir man lielākā ekstra visus šos gadus bijis, tad man lūgums bija pastāstīt, kā mēs no gaļas izcirtē esam tikuši līdz tam,
kad ir miljoni ar uzņēmumiem pelnīti, kas ir pasaulīga vērtība, bet tas ir dzirdēt Dieva balsi. Tā ir bijusi man lielākā ekstra. Man ir psihoterapeiti pazīstami, katru reizi, kā es viņu satieku, es saku, doktor, es joprojām dzirdu balsis. un viņi saprot, ko es ar to domāju. Bet jums ir bijis kāds, jau neviens neteiks, necels rokas. Vai jūs pazīstat kādu, kuram ir bijušas grūtības dzirdēt Dieva balsi? Ne jau jūs, bet vai jūs pazīstat kādu? Mēs laikam visi vienu to džeku pazīstam, to vienu. Kuram ir grūtības dzirdēt Dieva balsi? Patiesībā tas ir tāds diezgan izaicinošs process, un es tev negribu, mans personīgais ceļš bija tāds, kad es atceros, man tālāk mācītājs, viņš teica, tā, mēs mācīsimies lielās dzirdēt Dieva balsi, domāju, kā tas tagad notiks. Jo viens, kad tu lasi Bībeli, un te uzrunā vispārīgi fakti un lietas no Dieva vārda, vai ne, par to, kas ir pareizi darīt, vai ne, sarkana krāsniņa sarkana, zaļa, vai ne, bet otrs ir, mēs lūksim Dievu, un lai viņš runā par specifisko situāciju. Domāju, gan būs. Brīnumi. Bet kas man iedrošināja tajā ticības solī, jo es to nekad nebiju piedzīvojis. Ja, piemēram, es nekad, un tas process būtībā mentālais, ja mēs tā paskatāmies, vai kā mēs viņu traktēsim, ir tieši tāpatās, kā, piemēram, kam jums nekad nav piederējusi savu personīgā mašīnu? Jaunieši, tā ir jūsu iespēja pateikt. Vai, kam nav nekad, kas ir gribējuši, bet nekad jums nav bijis personīgais dzīvoklis vai māja? Nezinu, neesat redzējuši, kas ir kāda valsts, riktīgi crazy sapnis, kur jūs gribētu aizceļot? Jūs varbūt ne. Nosauciet kādu valsti. Jaunzēlanda. Es esmu 12 reizes bijis Jaunzēlandē. Es tikko atbraucu atpakaļ pirms mēneša no Jaunzēlandes. Mēs tur esam parasti. Mums tur vienkārši sadarbības skola, mēs tur esam braukuši. Daudz tā ir tiešām forša vieta. Ja pasaulē kādas 4 vietas, obligāti jāredz Īslandi, jāredz Lielais kanjons un Jaunzēlanda. Tas tiešām vienkārši kaut kas tāds, kas tev noroja jumu. Tas ir baigais Dieva brīnums, visas tās vietas. Process ir tieši tāds pats. Tad, kad man bija mašīna, es skatījos uz cilvēku, domāju, kā to dabu un gatavu? Ka tev ir savs auto, un tu vari iekāpt, un braukt, kur gribi, un ka tas ir tavs. Un, kad es skatījos uz īpašumu, es domāju, kā tu vispār var dabūt gatavu? Un tieši tas pats ir par Dieva balss dzirdēšanu. Šī gadījumā par Dieva balss dzirdēšanu man ļoti iedrošināja, kur Jēzus saka, mani savis dzird mani balsi. Nevis to, kad Andris Lanki izdomāja to, ka viņš tagad dzirdēs, ko viņš grib. Ja? Vai kāds viņam pateica kaut ko no malas, kāds cilvēks, ja? Nē. Jēzus saka, manas avis dzird manu balsi. Nevis manas avis, tur entākās saraksts, ja viņas dara to, viņas dzird manu, nē, viņš saka, manas avis dzird manu balsi. Tad tā ir, un es galīgi nejūtos, ka es dzirdēšu no tevis, bet es mēģināšu. Okay? Un tas bija tāds, tas ir tas, ar ko es varu iedrošināt. Tas bija tas mans piedzīvojums. Un es atceros, viena no pirmajām reizēm, es atceros, 99. gads, es pabeidzu savu bakalaura grādu, un tie, kas pabeidz parasti bakalaura grādu, viņa nākamais solis ir, ko viņi domā, maģistris. Un es sēžu pie sevis, un tas bija 99. gads, un tajā laikā mums bija iespēja mācīties arī Kanādā, un loģiski es biju atvērts, ka tas kungs man ved uz Kanādu. Bet man tā iedrošināja cilvēki, lūdz Dievu, kas ir tas, kas tev jādara, un es lūdzu Dievu, un es jūtu, ka man ir tāda raksturvieta iekšā, kas man no psalmiem, un es veru vaļā, un tur ir rakstīts, paliec savē zemē un dzīvo ar godu. Es biju pieaudzis vīrietis, es biju precējies, es brēcu. Es raudāju, jo es negribēju palikt savā zemē un dzīvot ar godu. Es gribēju braukt uz Kanādu un dzīvot ar godu, bet ne savā zemē. Tagad, 30 gadus vēlāk, paskatoties, jau te, es baigi forši, ka es paliku savā zemē un dzīvoju ar godu. Un tā Dieva balss, tā ir tā lielākā ekstra. Es varu kaut ko novēlēt. Grādiem ir nozīme. Man ir vairāk maģistri, man ir vairāk, pagājušajā gadā, kā es teicu, es samaksāju 70,000, ja,
kopā par savām mācībām un sievas mācībām un komanda arī reizes, ka mēs esam, tam visam tas ir jādara. Bet tas viss sakal no vienas puses ir niecība, salīdzinot pret to, ko Dievs var pateikt. Jo ir bijuši gadījumi, un viņi turpinās gadījumi, kad Dievs runā un Dievs tevi vada. To nevar izfiškot. To nevar pat izskaitļot. Piemēram, tas bija kaut kāds 2003. gads, mēs dzīvojam 2-stabu dzīvoklī, un mums bija 2 bērni, un es sapratu to, ka laikam pie tā bērnu projekta mēs neapstāsimies. Ka varētu būt vēl. Un it kā es ar brāli uzaugām 2-stabu dzīvoklī ar vecākiem, un var jau visu kaut kāds gultas sataisīt līdz griestiem un tā tālāk, un gan jau sadzīvos. Bet man kaut kā gribējās kaut ko lielāku. Un es toreiz arī mācītāji pēc vadīja, jums kāda vajadzība, jūs nāk Dievu priekšā, un tad Dievs runās. Un Dievs runāja. Mēs lūdzām pēc lielākas dzīvesvietas, un Dievs runāja. Viņš teica, ka būs saistība ka būs jāpagaida 1,5 gads, būs saistība ar priedēm un būs saistība ar citām tautām. Es stāstu super saīsināto versiju, bet mēs tagad attaisīsim vaļā, lai mēs noteikti neredzēsim. Tas švaka var redzēt, bet jūs pēc tam varat aiziet Googlā paskatīties. Var mēģināt izslēgt gaisu, un tad varēs redzēt. 2004. gadā šī bildi no 2011. gada. Šī ir mana foršā māja. Kad es viņu dabūju, šis ir 11. gads. Es jau esmu baigi daudz pie viņas izdarījis. Viņa jau tagad izstāsta daudz labāk. Dievs runāja. Īsā versija viņa atrodas uz Priežu ielas Liepājā. Viņa tajā laikā piederēja vienam krievu tautības pārstāvim, un tas bija 1,5 gads pēc, kad mēs viņu tiešām dabujām. Kad es viņu dabūju, mans miesīgais tēvs, kāds pāris gadus viņu izmantoja kā šoku tādu terapiju maniem radiem. Viņš pieved viņu kad mūsu radi atbrauc uz Liepāju, tad viņš atved viņus pie tās mājas, neteica neko, viņš apstājās mašīnā, viņš teica, šito Andris ir paņēmis. Ai, Dievs, kungs! Tie bija cilvēki, kas neticēja Dievam. Ja? Ka viņi redzēja to, kā tā māja izties. Pamēģini uzlikt, kā viņi tagad izskatās. Tur ir 600 kvadrātmetri, tur ir 5 svansistabas, tur 2 ēkas, vēl viena ir sētā. Tur dzīvo viena ģimene, pirms tam tur dzīvoja 10 ģimenes. Un es to saku, lai iekārdinātu jūs ar Dieva darbiem. Nevis es esmu baigais čiekurs, jo man joprojām nerāmējās kopā, kāpēc angļos skolotājiem no Liepājas ir vajadzīgs 600 kvadrātmetru māja ar 5 vansistabām, vēl cik tur tām guļamistabām. Man augšā tur ir ierakstu studija, man ir viesistaba, man ir 4 bērniem katram savu istabu, man sētā ir vēl viens viesu nams. To Dievs iedeva. Tad, kad viņš man viņu iedeva, tā māja, apdrošinātais Mālacis, ir novērtējis viņu pār pa 1 miljonu. Pa 1 miljonus viņu nevar pārdot, bet apdrošinātājs viņu tā ir novērtējis. Kad es tajā brīdī, kad es viņu dabūju 2003. gadā, visu manu uzņēmumu apgrozījums bija 500 lati mēnesī. Tā māja bija šitāda. Ja? No Liepājas domas man tajā reizē teica, un tur tev nevajag, to māja būs viena lielāka vētra, viņa sagāzīsies. Paldies Dievam, tās vētras gāja pāri un māja nesagāzās. Viss bija forši. Ja es paskaitu no 2003. gada, ja mēs būtu visu uzņēmumu apgrozījumu ņēmuši un likuši kaudzītē un tā tālāk, mums joprojām būtu zem kaut kādiem 200,000, pa 160, jo nemaldos. Nevar atjaunot to māju pa 160,000 tādā mērogā, kādu viņi ir atjaunot. Dievs zināja, kas būs priekšā. Tāda maza klusa balstiņa, kad Dievs uzrunā un tu atsaucies. Un tie, kas mēs esam piedzīvojuši to, ka Dievs runā, tā ir milisekunde citreiz. Tas ir tāds mazais klikšķis, viņš tev iedveš iekšā un paklausīt. Viss, kas ir jāizdara, tev tikai vienīgi jāpaklaus un nav jāuzdod jautājumu. Tu pēc tam varēsi. Nauri, ja tu varētu. Bišķiņ būs 2010. gads. Es esmu no Liepājas. Es biju tajā laikā slavēšanas vadītājs arī, bet kaut kā man nācās būt Agenskalna baznīcā. Un
Tas bija īsti pirms Ziemassvētkiem Agenskalna Baptistu baznīca. Un tur bija Valds Indrišonaks, Linda un Mārs Prinduļi. Tad vairāk cilvēku tur bija koncerts. Ziemassvētku. Un es sēžu un es klausos. Un man ir tāds, kāpēc tikai Rīgā kaut kas tik forši notiek? Un es saprotu, ka viņi nebrauks uz Liepāju, jo rīdzinieks, ka viņš brauc uz Liepāju, viņš pasņem līdzā, viņam liekas tā Liepāja tik tālu. Ja? bet man, es sev uzliku modinātāju, lai es neesmu pāri. Bet man gribējās, kad ir kaut kas. Un Dievs saka, savēlc viņus visus kopā. Valdinda Šona, kas bija 2 reizes redzējis, 1 reiz turējis viņa ģitāru un saplēsis vienu stīgu. Mēs bijām tuvu pazīstami. Pārējos es kaut cik biju, kaut kā arī kaut kur biju redzējis. Tā. Es nebiju nekas kristīgajā mūzikas industrijā Latvijā. Jā, es biju uzņēmējs un es biju tučs uz to brīžu, kaut kur atspēries, kaut kāds naudiņas nopelnījis, bet Dievs saka, savāc viņus visus kopā. 2011. gada vasarā es pateicu, es jūs pieēdināšu pilnus, būs ko gulēt, būs ko darīt, sabraucam kopā uz vienu sesiju. Un tā sākās projekts Jauna slavas dziesma. Ja tu YouTube'ā ieej iekšā, ir 8 miljonu skatījumu. Tas ir lielākais Latvijas kristīgās mūzikas kanāls. Dieva vadībā mūsu ģimene ir nofinansējusi 80% no šī projekta. Katra dziesma izmaksā kaut kur ap 1000. Tur pār pa 200 dziesmām ierakstīts. Es joprojām funkcionēju, no kurienes tie 200,000 radās. Angļu skolotājs no Liepājas. Tas ir Dieva spēks. Un būt uzmanīgam saklausīt to mazo balstiņu tajā brīdī. Ja es ar kaut ko varu sveitīt jūs brāļus, un tāpēc jau mums ir bieži vien jāizslēdz tie telefoni, jānoliek lietas nost, citreiz arī ēdienas jāliek nost. Un no rīta, un agrāk vakarā jāiet gulēt, lai no rīta pieceļoties mēs nevis pamostos pēc otrās kafijas, bet mēs vienkārši pamostos, tāpēc, ka Dievs mūs ceļ, lai mēs varam dzirdēt. Jo mēs varam palaist šitās mazos signālus. Kāpēc tām sievām viņām sāp? Tāpēc, ka mēs palaižam tos viņu mazos signālus garām. Viņas jau dod tos mājienus. Mēs vienkārši esam zīloņi citreiz. Un vienā no reizēm, kad mēs bijām sanākuši vienā no šīm te vasaras sesijām, kurās mēs rakstījām dziesmas, mums atbrauc viena sieviete, kur jau bija iepriekšējos gadus rakstījusi, un viņa bija aprecējusies, un bija 3. diena, es jau kārtīgi viņus tur nostrādīju, saproties. Viņi sabrauc, viņi pēc tam mājās iet šitā slavēdami, jā, visi tie mūziķi. Mēs maksājām visiem mūziķiem, nekas nenotiek tāpatās. Visiem maksā to, ko viņiem pasaulē maksā. Par aparatūru maksājam, par laiku maksājam, par viesnam maksājam, ēdienu maksājam. Pēdējā reizē viņas teikus ēda. Saproties, taču labs atzina, ka viņš tik daudz teikus nav ēdis vispār nekad mūžā. Saproties. Un pēc tam mēs vēl maksājam Valdim Indrišonikam un video vīriem, lai viņi sataisītu labāk to materiālu un lai ir ko ielikt iekšā sociālos mēdījos. Ja? Un es skatos tajā 3. dienā, mums parasti tās sesijas ir 3 dienas. Un 3. dienā es tā skatos un es domāju, vajag mans ko darīt. Es tā nevaru, man jāmaksā tāpatās būs, bet man vajag, lai viņi strādā. Es nejūtos labi, kad būs dīkstāve. Un es, protams, eju apkārt, mēs tur runājam, ir vēl kāda dziesma kaut kur ir. Un es atceros, viņa ir Nelda vai nebija vārds, ja? Nelda Malāho. Saka, man vīram te kaut kāds dziesmas. Un tas džiks tur sēdēja kaut kur zem trepēm, tāds kluss, prātīgs, kaut ko tur plinkšķiņ. Es domāju, nekas sliktāks jau nevar būt, naču. Atnāk Nauris Malāhovs, un tā ir 3. diena, es saku, parādi, kas tur ir. Jo es esmu tas, pie debesīm Pēters stāv ar atslēgām, tur slavas dziesmā, tur es stāvu vairāk un izvērtējam dziesmas, un lai palīdzētu cilvēkiem viņus atslīpēt. Ir citreiz jāpiestrādā vēl arī kaut kāds lietas.
Viņš atnāk, viņš sāk savu vienu dziesmiņu dziedāt, un es kaut kur pie piedziedājuma jūtu, ka mitrs kaut kur pa acīm sāk tecēt. Es domāju, šī ir 3. diena, es esmu pārguris kā suns. Šis notiek vienkārši no emocijām, vienkārši tās. Bet tas man liekas gabals labs, es saku, ej mēģini lejā ar vienu, mums bija 2 seti tajā gadā. Viņš iet, ej mēģini. Es domāju, es pēc tam vēlāk, pēc pusstundas noiešu, uzprasīšu mūziķiem, ir ok, vai vienkārši es kaut ko palīdzu garām. Mazums tur, kā pārguris. Es noeju lejā, nāc tur bija pagājis malā, es prasu komandai, kā ir? Un bundzinieks, es raudāju. Ja bundzinieks raud, tad tu saproti, ka tur ir kaut kas no Dieva. Un tajā gadā tā bija gods augstībā, un tāpēc es aicināšu, ka mēs piecelsimies kājās, un mēs kopā nodziedāsim to dziesmu. Gods augstībā, ja tu vari atrast, varbūt tu vari atrast, ja būs grūti, vai ne? Pats uz sevi cerēdams. Un kad Nauris dziedāja to dziesmu, ja man tagad atskatoties apakaļ būtu jādomā, par ko bija vērts to projektu taisīt. Jo es neesmu nopelnījis no tā nevienu centu, es esmu ieguldījis vairāk kā 160,000. Lai Latvijā tas būtu bez maksas. Tad no visām dziesmām, ja būtu kāds 5, šī noteikti ir 1. vietā. Tāpēc, un es domāju, ka viņas savalk visu kopā par to, ko man bija liecība. Mums ir jāiet un jādara, bet tāpat laikā Dieva gudrība ir augstāka par visu. Un to var sadzirdēt tad, ja tu tici, ka Dievs uz tevi runā. Un tad, kad viņš uz tevi runā, tad jāiet un jādara. Un tad ejam un daram. Un dziedāsim kopā Dievam par godu šo dziesmu, pirms nākamais nāk. Pats uz sevi cerēdams es izniekošu dzīvi sev, bet uz tevi paļaujoties, debes godu mantošu. Pagodinu tevi, Jēzu, augšām cēlies esi tu, tad nu lūdzu, dod man dzīvot ar tava gara vadību. Gods augstībā debesu ķēniņām. Esmu tavs, es Jēzu. Gods augstībā. Esmu tavs, es Jēzu. Ar spēku mani teiktu, debes bruņās tavājot, negribu es aiziet projām, mūžam mājās neredzot. Ar spēku mani teiktu, debes bruņās tavājot, negribu es aiziet projām, mūžam mājās neredzot. Gods augstībā
gods augstībā, debesu ķēniņām. Esmu tavs, es Jēzu. Gods augstībā, debesu ķēniņām. Esmu tavs, es Jēzu. Gods augstībā, debesu ķēniņām. Esmu tavs, es Jēzu.